Ar šīm trešā līmeņa sankcijām, vai Latvija tās atbalsta un vai vēl ar vienu ir spēkā idejas, domas par to, ka vajadzētu lūgt šo sankciju izraisīto ekonomisko saspīlējumu, teiksim, mūsu uzņēmējiem mazināt? Nu, ir skaidrs, un tas ir vienprātīgs Eiropas Savienības valstu lēmums, ja notiks agresija tālāk Ukrainā, tad šīs trešā līmeņa sankcijas tiks pieņemtas. Tur nav diskusiju, jo, protams, cietīs ar Eiropas Savienība, bet tas ir Eiropas Savienības valsts sirdsapziņas jautājums. Mēs esam gatavi, Latvija? Un, kā jau es iepriekš esmu teikusi, trešā līmeņa sankcijām ir vairāk etapi. Pirmais varētu būt īroču embargo, bet to, protams, nav lemts. Un tur ir finanšu, tirdzniecības un enerģētikas bloki. Šobrīd Eiropas Savienības padome ir uzdevusi Eiropas komisiju izvērtēt iespējamo ietekmi uz Eiropas valstu tautsaimniecību. Mēs esam arī izvērtējuši iespējamo ietekmi visos blokos. Mums tas ir zināms un tas, ka šobrīd, pat neieviešot sankcijas, šobrīd ir redzams, ka mūsu uzņēmumi, pārtikas uzņēmumi īpaši ir grūtības ar eksportu, vienkārši tāpēc, ka nav pirktspējas. Un uzņēmumu, es esmu runājusi ar dažu uzņēmumu vadītājiem, viņi meklē tirgu citās zemēs. Tā kā neapšaubāmi šie notikumi austrumos ietekmēs tautsaimniecību. Pāriesim pie citām tēmām varbūt. Kā Latvijai būtu jārīkojas situācijā ar uzņēmumu Latvijas gāze? Tātad viens no lielākajiem akcionāriem Vācu uzņēmums Rurgāze E.ON aiziet un atstāja tātad pārējo akcionāru izvēlē un iespējams tātad arī no malas iespējamo pircē izvēlē 47%, vairāk nekā 47% akciju. Ir pamats bažām, ka tās varētu iegādāties Krievijas uzņēmums Gazprom vēl vairāk palielinot savu ietekmi mūsu enerģētikas tirgu. Vai Latvijas valdībai vajadzētu atpirkt šīs te akcijas? Šobrīd mēs esam saņēmuši šo piedāvājumu izvērtēt, un mēs valdību pieņemsim lēmumu līdz 2. maijam. Ekonomikas ministri ievērtē ekonomisku izdevīgumu un iespējamo rīcību, un lēmums tiks pieņemts līdz 2. maijam. Kā jūs domājat, vai vajadzētu atpirkt akcijas? Šobrīd es atturēšos teikt, bet mēs vakar tikāmies ar veselu rindu ekonomistiem, es tikos, un visdrīzāk, ka mēs izpētes interesi parādīsim. Tas nenozīmē, ka mēs pirksim, bet ka mēs šo izpēti uzsāksim. Bet priekšroka laikam ir esošiem akcionāriem vispirms, jā? Nu, tur ir jāskatās. Tur es šobrīd negribu tālāk iet, jo es esmu tikusies ar Rurgāzes pārstāvjiem. Tā kā to mēs lemsim valdības sēdē, kur ekonomikas ministrija šī mēneša laikā sagatavos. Tas būs mēneša beigās. Es gribēju vienkārši vēl šo tēmu nedaudz paturpināt, es saprotu, ka ir grūti runāt par to, kas vēl nav izlēmts, bet, tiksim, vakar panorāmā arī droši vien jūsu satiktie ekonomikas eksperti minēja, ka šī iespējama akcija cena varētu svārstīties no 150 līdz 200 miljoniem eiro. Nu, vēl Savicka citas kungs, nedaudz lielākas. Savicka kungs teica, pat varbūt trīs reizes vairāk, tas nozīmē vismaz, teiksim, 600 miljonu eiro. Vai Latvijas, vai mūsu rīcībā ir šādi līdzekļi? Pat ja mēs izlēmtu, ka šīs akcijas būtu iegādājums un būtu valsts interesēs? Ja mēs izlēmsim, tad mums būs šie līdzekļi, bet tas nenozīmē, ka tie būs no budžeta. Tās cenas trīs reizes, tas ir pārspīlēts. Tas ir pilnīgi paspīlēts, jo tā cena, ko piedāvā uzņēmēju Vācu, ir cita. Jau ir nosaukts piedāvājums? Jā. Kāds? Es šobrīd negribu runāt par šo. Labi. Vēl par kādu tēmu. Jūs pagājušajā nedēļā bijāt Āfrikas Eiropas Savienības samitā. Teicāt, ka vairākas Āfrikas valsts ir ieinteresētas sadarboties ar Latviju. Kuras tās ir un kādās jomās? Jā, es biju kopējis samits visas 28 valstu vadītāji Eiropas Savienības un vairākā 40 Āfrikas valstu vadītāji. Es tikos atsevišķi divpusēji ar šiet ar 10 valstu prezidentiem vai valdību vadītājiem, piemēram Benina.
valsts, kas ir rietumos Afrikas, es tikos ar prezidentu, kurš bija ļoti interesēts. Viens mūsu Latvijas šobrīd nesaukšu, kurš uzņēmums ir interesēts tur investēt. Un prezidents bija ļoti interesēts. Tad es tikos arī ar Ēģiptes ārlietu ministru un pārunājam žurnālista Latvijas Austrālijas pilsona Pēteri Grestes lietu un aizturēšanu. Tad kopumā mēs runājam par mūsu produktu eksportu, tās ir pārtikas preces, tās ir izglītības pakalpojumi, mācības angļu valodā un arī dažādus juridiskos jautājumus, kas mums savstarpēji valstu starpā ir jāsakārto ar Afrikas valstīm. Ir patiešām bija interesanti tikties ar šo valstu prezidentiem un vadītājiem par viņu izpratni par Latviju. Vai viņi vispār ļoti... zina, kur ir Latvija? Es zinu gan, tāpēc, ka Latvija ir Eiropas Savienības valsts. Un Latvija zina tāpēc, ka mums ir šis viņu palīdzības komisārs, kā viņš sauc, Andris Piebalgs, kur uzvārdu gan ļoti sarežģīti viņam uzrunāt. Bet Latviju patiešām Afrikas valstis, pateicoties Andrim Piebalgam, zina, jo viņš ir viesojies ļoti daudzās zemēs. Tā kā Latvija ir pazīstama. Jūs minējāt pārunāto Grestes lietu vai Ēģiptes varas iestāžu viedoli šajā jautājumā sakrīt ar to, ko pauž, teiksim, Austrālijas un Latvijas varas iestādes? Nu, protams, es nevarēju saņemt tiešu atbildi, bet viņi solīja, ka viņi izvērtēs šo gadījumu. Vēl kāda ļoti aktuāla tēma šodien Saeimā tiek skatīti grozījumi imigrācijas likumā, tautsaimniecības komisijā un, es saprotu, arī slēgtajā sēdē aizsardzības un iekšlietu komisijā. Kādēļ ir nepieciešams šis lēmums, kas vakardien tika pieņemts koalīcijas padomē, ka termiņu uzturēšanās atļauju, nu, teiksim, atļaujas varēs apturēt, ja valdība uzskatīs, ka ir šis valsts apdraudējums? Nu, tas bija Nacionālās apvienības ierosinājums, kuru atbalstīja arī vienotība un pārējās koalīcijas partijas, ka varētu uzdot ministru kabinetam nepieciešamības gadījumā, kad ir apdraudējums valstī pārtraukt uzturēšanas atļauju izsniegšanu. Šobrīd tieslietu un iekšlietu ministrijas saskaņot ar ekonomikas ministru izveidos formulējumu un ministru kabinetā mēs to pieņemsim un tad virzīsim uz Saeimu nekavējoties, lai varētu iestrādāt likumdošanā. Nu, tas, protams, saistīts ar visiem saspīlējumiem, kas mums ir gan austrumos, gan iespējams arī citās pasaules daļās varētu notikt. Vai varētu lemt jau par esošo uzturēšanās atļauju anulāciju? Nu, es domāju, ka drīzāk par jauno piešķiršanu tas lēmums būs šobrīd. Iekšlietu ministrs gan ir paudis liels bažas par šo jautājumu. Tāpēc, jā, iekšlietu ministrs pauda bažas, jo nepieciešams ļoti precīzi noformulēt. Jo tā nebūs vēršanās pret konkrētu valsti, bet konkrētas valsts konkrētām grupām uzņēmēju vai politiķu vai kādām citām grupām. Tāpēc tas ir ļoti rūpīgi jānoformulē, lai nebūtu nu, starptautiski dažādi nesaprašanos. Ukrainas-Krievijas krīzes kontekstā saspīlējam arī mazliet citā jomā. Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisija lūks valdībai vērtēt Latvijas un TV3 strīdu. Vai jūsprāt valdībai būtu jāiejauc šādā divu komersantu strīdu risināšanā? Es zinu, ka versīsies Saeimas komisija valdībā, to vakar man informēja. Un es tomēr uzskatu, ka tas ir vai nu patērētāju tiesību aizsardzības centra vai konkurences padomes uzdevums, un te nav vieta politiskai iejaukšanās, bet ja Saeimas komisija versīsies, un mēs saņemsim, mēs meklēsim starpnieku, kas varētu būt, nu kā, mediatori starp šīm divām institūcijām, kuras savā starpā ļoti sarežģīti kontaktē. Vai jūs redzat to bīstamību, ko norāda komisijas vadītāja Ināra Mūrniece? Tātad šajā laikā pārtraukt TV3 translēšanu ir bīstama Latvijas drošībai? Nu, es tā neformulētu, ka tas ir bīstami Latvijas drošībai, bet, protams, tas patērētājus var arī apgrūtināt, jo, cik es zinu, daudz skatās
seriāli, kas ir ugunsgrēks, un ir citas pārraides, kur cilvēki ir pieraduši skatīties, un tas drīzāk nevis drošības, bet tomēr patērētie tiesība aizsardzības jautājums, ja divas kompānijas nevar vienoties. Strāmas kundze, gribēju jautāt vēl arī varbūt tādu mazliet nepatīkumu lietu. Pagājušajā nedēļā izskanēja kultūras nozars pārstāvju tāds aicinājums mūsu prezidentam atkāpties. Savukārt prezidents saistībā ar visu situāciju gan Ukrainā, gan citur pasaulē izteicās, ka viņš tomēr neredz iemeslu pamest amatu. Kā jūs vērtējat šo situāciju? Vai kultūras nozars pārstāvji pārsīlē? Kultūras nozares pārstāvju ir emocionāli. Es cienu mūsu prezidentu. Prezidents ir ievēlēts un viņš strādā savu ievēlēto laiku. Vakar pie mums viesojās biedrības Latvijas ceļu būvētājs, valdes priekšsēdētājs ekspremjers Andris Bērziņš. Viņi aicina, jau divreiz sūtījuši jums vēstules, aicina veidot jaunu Latvijas ceļu administrēšanas politiku, jaunu finansēšanas modeli. Vai jūs piekrītat viņu bažām, ka ceļu politika nav sakārtot un ir jārisina šī problēma? Sazināšos ar ekspremjeru Andri Bērziņu. Tajās vēstulēs es abas izlasīju, viņš aicina mani personīgi vadīt šo darba grupu ceļu politikas izstrādēji. Un es uzskatu, ka satiksmes ministrs labi veic savu darbu, un kā jau mans birojs norādīja, ka satiksmes ministrs varētu vadīt šādu darba grupu. Bet es runāšu ar ekspremjeru Andri Bērziņu, jo diezvai premjers, viņš pats labi zina, cik aizņemts ir premjers, var vadīt dažādas darba grupas, taiskaitā ceļu politikas izstrādē. Strāmas kundze, jūs šodien tiksieties arī ar lielās talkas organizētājiem, vai jūs pati esat plānojis piedalīties lielajā talkā un vai jau zināt, kur iespējams? Nē, diemžēl es šogad nepiedalīšos, tāpēc, ka man ir vizītā ASV, kas ir plānota jau Valda Dombrovska laikā, un šobrīd tā ir papildināta gan ar enerģētikas jautājumiem, gan citām lietām. Šogad nē. Varbūt pēc tam? Varbūt pēc tam. Pēc tam, jā, mēs bieži ar bērniem dolas salā, mēs ejam pa mežiem dolas ar maisiem, lai salasītu, ko tur samet. Nav jau obligāti talkas laikā. Jā, tieši tā. Paldies. Paldies par sarunu. Mūsu studijā bija premjerministra Lendotes Straujuma. Bet, nu, pievērš...